Re, viss ēters ir te! Jau nākamā gada beigās no Kiliņģinemes pilsētas Igaunijā līdz Rīgai stiepsies jauna elektropārvades līnija. To būvē uzņēmums Augstsprieguma tīkls, lai palielinātu pārrobežu elektroenerģijas tirdzniecību un veicinātu Baltijas valstu enerģētisko neatkarību. Patlaban norit trases sākuma posma izbūve un šodien tika pacelts jaunās Augstsprieguma elektrolīnijas pirmais balsts. Par to Vidzemes televīzija. Šeit netālu no Igaunijas robežas virzienā uz Rūjienu nepilni 30 km garumā to pilnīgi jauna elektropārvades līnija. Tas ir pirmais posms Igaunijas-Latvijas trešā starpsavienojuma izbūvē. Pirmie divi Igaunijas-Latvijas starpsavienojumi no Valmieras uz Tartu un Sirgulinu izbūvēti pagājušā gadsimta 60. un 70. gados, lai palielinātu caurlaides jaudzes starp abām valstīm, pēc 2020. Gada plānots tās rekonstruēt, bet līdz tam eksploatācijā nodot jauno elektropārvades līniju. Šobrīd norisinās trases pirmā posma būvniecība, kas noslēgsies septembrī. Tālāk elektropārvades līnija jaunbūvējam. Elektropārvades līnija iet par vecās līnijas trasi. Līdz Saulkrastiem, un no Saulkrastiem līdz Rīgai atkal ir par pilnīgi pa jaunu vietu, par tukšu vietu būvēt līniju. Šis ir viens no 560 balstiem, kas atradīsies jaunajā elektropārvades līnijā no Igaunijas pilsētas Kiliņģinome līdz Rīgai. Trases kopējais garums būs 176 km, un tā šķērsos 11 pašvaldības. Mēs skatāmies pozitīvi, un arī, protams, ka varbūt ka tas dos arī nākotnē kādas pozitīvas lietas, ja mēs runājam par energoresursu pieejamību un tarifiem. Šis ir valstiski svarīgs objekts, līdzīgi kā vairākas gadus atpakaļ Kurzemē tika izbūvēts šis Kurzemes lokus, tā arī šeit pie mums starp novadu robežām tiek būvēta, kā teikt, nākošā kārta un varbūt arī tam, es ceru, sekos arī kādas tarifu izmaiņas. Šodien paceļot pirmo jaunās Augstsprieguma elektrolīnijas balstu, Latvija ir soli tuvāk enerģētiskās neatkarības stiprināšanai, drošai un ekonomiski pieejamai elektroapgādei. Tā par projektu ieguvumiem teica uzņēmuma Augstsprieguma tīkls pārstāvi. Igaunijas Latvijas trešais starpsavienojums ļaus palielināt pārrobežu elektroenerģijas tirdzniecību, līdz ar ko nākotnē patērētāji iegūmus varētu izjust arī savos maciņos. Ļoti ilgu laiku gadā, teiksim, ir nepietiekama saulaides spējas, lai Latvijas patērētājs saņemtu lētāku elektroenerģiju no Ziemeļu valstīm. Tagad pats ar visu to, ka ir pirms pāris gadiem izbūvēts Nordbalta kabelis starp Lietuvu un Zviedriju, joprojām statistika rāda, ka aptuveni 30% no visa laika ir nepietiekamas pārvades jaudas un ir arī cenas starpības starp Latviju un Igauniju vidēji 3 eiro. Tik drīz gan cenu izmaiņas tarifos tirgū nebūs, jo līdz 2024. Gadam Augstsprieguma tīkls kopā ar Igauņu kolēģiem rekonstruēs esošās 330 kV līnijas. Tas būs solis tuvāku Baltijas valstu energosistēmas sinhronizācijai ar kontinentālo Eiropu, panākot lielāku neatkarību no Krievijas elektroenerģijas. Santa Baumana, Mārtiņš Balk, Vidzemes televīzija.